Ik gadu ziemas ieskaņā pār Ventspili nolaižas Baltā Dūna. Kopā pulcējas arhitekti un pārējie, kas bijuši ciešā saistībā ar nesen eksploatācijā nodotajiem būvprojektiem, lai tos aplūkotu, vērtētu un balsotu par tiem, kas labāk izdevušies. Šogad nominēti bija ļoti dažādi objekti un ekskursija sākās ar jaunās alus darītavas aplūkošanu. Tā ierīkota senā ēkā Tirgus ielā 9. Šī ir arī viena no vēsturiskajām ēkām Ventspils vecpilsētā un faktiski viņi ir slaveni ar to, ka šeit vēsturiski bijis skārnis un arī bloks esošā šķērsiela ir savu nosaukumu iegūst tieši no šīs ēkas. Šajā ēkā ir bijis arī kroks, ir tā vēsturiskā fotogrāfija, kur ir buļa galva pie fasādes, un kad esot bijis Ventspilī iecienīts tāds buļa kroks pie tirgus laukuma. Vispirms vairākus gadus veiktas pārunas ar ēkas īpašnieku, pēc tam nepilnos 3 gados nams restaurēts, ierīkota neliela alus darītava, kuru klātesošie aplūkoja. Ventspilī alus nav darīts kopš 1915. Gada, kopš Pirmā pasaules kara, kad Krievijas valdība slēdza šo te ausbrūzi, Daudera ausbrūzi, kas bija blakus kvartālā šeit pat. Un tā tad vairāk kā 100 gadus alus Ventspilī nav darīts, un pagājušajā gadā mēs sākam eksperimentēt. Un šobrīd jau šogad, vēl šogad mēs atvērsim. Šogad balvai nominētas vairākas savrupmājas. Tās gan nekad iepriekš nav vērtētas tik uplā skaitā, jo nereti projektu realizētāji nenovērtē arhitekta darba nozīmi un neņem vērā ieteikumus. Šajā procesā arhitekti uzskata, ka viņš tikai tur garām skrien, ka viņi paši visu zina. Un mums ir ārkārtīgi daudz labu projektu, bet sliktu māju, jo gudrāk ir celtnieki, gudrāk ir saimnieki, un līdz ar to mums nav ko vērtēt, jo šī arhitektūra ēkām ir sabojāta. Bet šīs trīs mājas tur ir klausījuši arhitektu projektētāji, kur labāk, kur sliktāk, bet viņas ir proporcionālas, viņas ir acī baudāmas un dara godu pilsētāju, godu īpašniekam, godu arhitektam. Pasākuma dalībnieki apmeklēja arī grandiozāko būvprojektu Ventspilī, topošo Ventspils mūzikas vidusskolu un koncertzāli. Balvas pasniegšanas vieta šogad bijušais jaunradis, jeb kā saka vecākā paudze, pionieru nams lielajā ielā, kas ir stipri nepiemērots mūzikas skolas vajadzībām. Šis objekts būs vērtēšanai nākamajā gadā, un droši vien jau, ka būs kā favorīts, bet ne par to tas stāsts. Tas ir par to, ka šinī gadā mūsu pasākums notiek šī brīža mūzikas skolas telpās, tāpēc, ka mēs ļoti gribam pasvītrot to, cik ļoti bēdīgā stāvoklī atrodas mūsu mūzikas skola. Diemžēl Latvijas mediju vidē izskanējuši viedokļi, ka Ventspilī nav nepieciešama tik grandioza ēka, kā jaunā mūzikas skola, kur šobrīd top. Mūsu mūzikas skola Latvijas mēroga konkursā ir ieguvusi 4. Vietu starp profesionāli izglītojošām un mākslas skolām. Es domāju, ka tas ir ārkārtīgi augsts vērtējums, jo šīs skolas ir tūpie 200. Arī vairāk no aptaujātajiem balvu ieguvējiem atzīmēja jaunās mūzikas skolas ēkas savdabību un to, cik interesanti to tuvāk iepazīt ir tieši speciālistiem, arhitektiem. Tāda pirmsgatavības stadija, kas no vienas puses ir ļoti interesanta profesionāļiem sevišķi, jo ir ļoti liela iespēja iztēloties pašam, kas vēl būs, jo viss jau nav gatavs. Galveno arhitektūras balvu saņēma Ventspilnieks Imants Bāņķis par Saulrieta ielas auto stāvlaukuma un kāpu takas projektu, jo vērtēts tiek arī pilsētvides labiekārtošanā ieguldītais darbs. Tas ir tik sirsnīgi un tik toleranti pret dabu un arī pret to, ka mēs redzam šo dzīvo jūru, ja nevis to, kur viņi ir pārāk labiekārtot, kas, protams, ir vajadzīgs, ja? Bet tas ir tas, tas, ko varbūt mēs paši gribam. Objekts visu kopā viens knifs bija. Faktiski, kad reizes 5-6 gājām, skatījāmies, pa kuru vietās celiņu varētu iet, kāpām vienā pusē, otrā pusē, augšā lejā. Faktiski, tas bija interesanti. Nākošais interesanti bija, ka tur ļoti daudz dažādi augi reti, kurus bija jāsaglabā. Viens pilvēns ir par garu darbu, kurš vēl nav beidzies. Tā ir Ventspils pareizticīgo baznīcas, šī gadījumā pasāžu atjaunošana. Bet tas darbs ir iesācies jau vairākus gadus jau iet, jo ir bijusi gan logu atjaunošana un nomaiņa, gan jumta atjaunošana un torņu atjaunošana. Otra Dūnu spilvenu vita saņēmusi par centra pamatskolas interjeru, kuru nav bijis vienkārši izstrādāta, tādēļ, ka tāmes jau bijušas gatavas.
Es neesmu pārbūves projekta autora. Es tiku pieaicināta jau būves procesā, kad bija skaidrs, ka vajag kādu, kas koordinē gan krāsu izvēli, gan materiālu izvēli. Un līdz ar to mans darbs ir tīri šis interjera apģērbšana. Jā, tā labi saka, tā es par šito objektu nebija neko pelnījis. Ko tad tā? Kurš tad bija pelnījis? Marīna vairāk, man kolēģi. Es uztaisīju tikai fasādīt. Es netaisīju ne iekštelpus, nekā. Es gribēju pa citu objektu, man pa to neiedēja. Es skaidrs, ka tur ir mans darbs, bet tur lielā mērā ir arī pats pasūtītāji skaidrā vēlēšanās saprašana, ko viņš grib. Man tā bija tāda diezgan interesanta pieredze, kad pasūtītājs atnāk ar ļoti skaidru vēlmi, ko viņš vēlās. Man ļoti patīk tiltiņš. Grūti novērtēt, varbūt, cik tur ir viena vai otra, vai arhitekta, vai inženiera darba, bet man viņš vienkārši patīk pats tiltiņš. Man ļoti patīk tā birojēciņa, eleganta, ļoti atturīga, ļoti vienkārši, absolūti eleganta. Man gribētos, lai vairāk tiktu attīstīt Vecpilsēta. Tieši. Jā, jo tas ir labi, tās visas privāti mājas cilvēkiem, vai kur dzīvot, katrs ceļi būvējās, viss tas ir labi, bet tā Vecpilsēta panīkst. Un kas viņu attīstīs, es patreiz neredzu. Baltā dūna, pasākums, kurā pulcējās domu biedri, tika aizvadīts jaukā nepiespiestā atmosfērā. Par māksliniecisko baudījumu rūpējās Ventspils muzikas skolas pedagogi, kā arī pianista duets.